Labvakar visiem 1-1 TV skatītājiem. Šovakar mēs piedāvāsim jums sarunu ar Latvijas hokeja izlases galveno treneri Arti Abolu. Sveiks, Arti, vispirms apsveic ar uzvaru. Nu, paldies. Tev, zini, jāsaka, šajā turnīrā galveno tālē nepārprot. Nu, tu zini, ka Latvijas hokejā nekas nenotiek, un šitas ir galvenais hokeja notikums valstī, jo... Es teikšu tā, man spēle patika, bet es uzdošu jautājumu, jo Lotārs vairāk varbūt no profesionālā viedokļa. Es tev apasīšu, kādi bija uzdevumi un vai šos uzdevumus tu kā treneris bija apmierināts to, ka, lai izpildīvi? Zin kā uzdevumi. Pirmais uzdevums bija šiem spēlētājiem, kuri nav vairāk kā 7 mēnešus spēlējis gūt spēļu praksi, jo... Zin kā tā nav, tu pats zini, tu esi bijis profesionāls sportists, tā nav vienkārši viņu hobijs, kur viņu vakar aiziet ar čaļiem uzspēlēt hoķi, un tagad nu, tas bijis, nu labi, es eju darbu, bet tā ir viņu darba, un arī viņu darbs un viņu iztika, un es domāju, ka nav daudz profesiju pārstāvju pasaulē, kas šai pandēmijas laikā nav varējuši strādāt savā profesijā 7 mēnešus. Tā kā primārais bija, lai šie spēlētāji, kas saka, rastu motivāciju strādāt tālāk, ka restīt vienkārši Rīgā trenēties, un šī iespēja bija rastu šeit Vācijā, braukt uz šo turnīru. Un, jā, un, zin kā, pēc 7 mēnešu jau var daudz gribēt, var daudz, un, protams, galveno mēs sasniedzām, mēs uzvarējām, un, kā es arī teicu, ģertuvē, tas noteikti viens no tādiem lielākām lietām, kas pietrūkstu padzina šo ģertuvas atmosfēru, vienalga kāda spēle, bet pēc uzvaru šī tāda mazā eiforiņa, kas tur vienalga, kuru kādā līmenī, ko te svinējis, un tas tā ir tā narkotika, ko gribas vai ne, izjust gan trenerim, gan spēlētājiem, un prieks, ka mēs vismaz šovakar to sajūtām. Nu, Lotār, kas tev patika, kas nepatika varbūt? Ko tu varētu iedot kādu? Nē, nu, ko es varu iedot? Iedot tikai jautājumu Sartim. Ja? Pirmos vārdus ilusē go arī Kārlis Čuks, viņš arī nu, divas tādas sulīgas spēku paņēmienas izpildīja. Kā tev patika viņa sniegums un kādas par domas par viņu nākotnes ieskatā? Par viņu nākotni, kā saka, es nezinu iestīties viņa nākotnē, bet teikšu tā, ka pirmkārt gribētu teikt, tas ir gados jauns hokejs, viņam ir 23 gadi augums. Lidošana, kā saka, materiāls ir ļoti labs, bet dāsim pāragru un, teiksim, varbūt tas izklausās padomniecis kaut kur padomu laikā, o, tur kaut kāds diferams sadziedē puikam sakāp galvā, bet potenciāls ir, protams liels un gribētos, lai ātrāk, kā saka, normalizējas ierastā kārtība pasaulē, lai viņš varētu sākt savu potenciālu realizēt. Bija vēl kaut kāds pārtaigi, kurus varētu izcelt. Pirmajā periodā skatījos Franks Razgals arī pāris labas moments izpildīja, laikam, ja tā spēļa praksa nav, tā laikam arī fiziskais mazliet nosēdās beigām. Var trenēties, rekvalds arī to noteikti apstiprinās. Vienalga, tas ir hokejs ar basketbols, var trenēties cik daudz un cik profesionāli tu grib, bet šis spēļu ritmu spēle, tas ir kaut kas pavisam cits, un tāpēc arī noteikti, ka pieredzējušiem hokejistiem bija, teiksim, nebija viegli, un otrā trešdaļā, teiksim, lielāko trešdaļu daļu, tas, ko mēs plānojam, tur nesanāca, un kaut kā nezinu, vai nu, mēs nedaudz aizelsāmies, teiksim tā, un vācieši nedaudz iekustējās veiklāk pēc vakardienas spēles, tad to, ko mēs gribam darīt, sanāca otrādi, ka mēs tur sākām sprūst savā zonā iekšā, bet nu labi, ka vismaz trešdaļas beigās mēs jau divas vārdas govam, vai ne? Bet nu, skaidrs, ka nu, nav viegli spēlēt pēc tādas pauzes. Paldies, mums visiem interesē, kā šis sastāvs tapa. Varbūt paskaidro, kā viņš izvedās un kas šeit pietrūkst, varbūt. Nu, sastāvs tā pirmkārt no visu dinamo atkrita automātā, tas vispār netika izskatīts dēļ karantīnām, KHL spēlēm un tā tālāk. Otrs tāpa, nu, Renārs Freibergs, Viesturs Kozjols, stādīja priekšā šo sarakstu un tālāk jau bija atkal apstākļi, jeb, diemžēl šīs dienas realitāte iejaucās Covid, un, kā zinām, U20 arī bija plānots, ka brauks uz Austriju, un tur pozitīvu testu dēļ šī spēles atkrita. Tāpat tās bija plānots arī, ka šogad draftētājs Raivs Ansons bija plānots, ka viņš būs šeit, bet, diemžēl, viņš bija tiešā kontakta persona, un tas ņem liedz būt šeit. Plus vēl bija no KS Rīgas divi aizsargi, kuriem bija jābūt paskatīties šai
teiksim, zīmējām pret to 23 Vācijas un rītā pret Vācijas izlases, bet kā jūs teicu, tā realitāte ievies savas korekcijas un šis sastāvs ir tās, kā viņš šobrīd ir. Protams, mēs nevarējām tikai vest jaunas puikas, kad bija arī, nu, tomēr rezultāti arī gribās kaut kādu. Ņemot vairāk, ka daudz vispār hokejs jau ir spēlējuši vai trenējušies pie Hartlī. Nu, komanda ātri? Kas? Ne, kā izbrauc tie kombaini ledi tīrīt, redz, var parādīt sēžu hale. Viņi tagad man kaut kā palika pa skaļu. Uzdolot zoreiz jautājumu. Jā, ņemot vairāk, ka daudz hokejs jau ir spēlējuši arī trenējušies pie Hartlī. Kā vispār komanda nu, spēja ātri adaptēties tam spēles stilam? Jau pats atbildēs to jautājumu, nu, tur adaptēties nevajadzēja, kas saka, es jau tur nekādu nepiedāvāju kaut kādu ar tābola spēles stilu, tur varbūt kāds vingrinājums bija, teiksim, ne tas, kurš pie Hartlī tiek ikdienā izmantots treniņo sagatavošanās procesā, bet, teiksim, tā filozofija bija jau tā pati, un tur varbūt tas bija, nu, Olimpa trīnieks, teiksim, Sprūkta trīnieks, un Frēdenpels, kas no Liepājas Jānei Čaļ, kas ir pirmo reizi, kas nav bijuši priekš viņam, tas bija kaut kas, teiksim, tā varbūt jauns vai ne, bet pārējiem, kā jau tāpēc teicis, viņi jau to zina, un es nezinu, vai tur kaut kāda adaptācija bija vajadzīga, cita lieta ir vienkārši sanāk, nesanāk, vai ne? Man pa vārdsargi interesē par Šilo daudz, mēs vairāk dzirdējam no preses, ka viņš tur ir tāds un šitāds. Varbūt tu pakomentē no šīs spēles, kāds tev iespējas palikt par viņu? Nu, jā. Es varu pasaka. Ok, mēs turpinām sarunu ar Arti Ābolu. Mums bišķiņ tehnisks problēmas, bet tas nav saistīts ar Vācijas internetu, kā saka, bet ir saistīts ar mūsu tehniskām lietām. Bet ar pārēsim pie rītdienas spēles, jo Vācijas, nu, varbūt tu vakar redzēji spēli, pakomentē Vācijas spēli vispār, cik viņi jaudīgi. Nu, jāsaka tā, bija krietni jaudīgāk nekā U23, un lielāko spēles daļu mēs skatījāmies pirmās divas trešdaļas klātienē, tad no tiem jaunajiem bija grūti, viņi sevišķi daudz viņiem rip nedēļ. Jā, un tad sastāvs, kā Herberts var komandēt, viņš teica, sastāvs viņiem ir labs, spēcīgs, un tā kā tas noteikti būs krietni spēcīgāks pretnieks rītā. Ir kaut kāds plāns uz rītdienu jau, vai nav, vai tikai rītā skatīsies? Tieši par Vāciju, nē, nu, mums tagad ir laiks, mēs tagad apdomāsim to, teiksim, kurus pamainīt, jo, kā es teicu, vismaz viena spēle spēlēs visi, tad tie čaļi, kas šodien nespēlē, viņi rītā spēlēs, to mēs ar kolēģiem aprunāsim, kas rīt nespēlēs, un tad jau paskatīsimies kaut kādu, nu, principā, tā filozofija hokeja ir tieši tāpat kā U23, tikai izpildījums labāks. Vai jau ir zināms, kurš vārto stāvēs? Nepateikšu šobrīd. Un pa sadzīviskiem apstākļiem varbūt var pastāstīt, kādi ir? Cik saprotams, jūs arī dzīvojat burbulī?
Nu, principā, jā, es domāju, cik nu iespējams ir, kā saka, šos riskus minimalizēt. Es domāju, tik viņi ir minimalizēti, un es domāju, teiksim, kad mums tas risks šeit ir minimālāks nekā, teiksim, dzīvojot parastu dzīvi Rīgā, jo, kā es teicu, mēs atlidojam uz šeien, autobusā maskas, atbraucām uz Krēfeldu, dzīvojam viesnīcā, tur tikai esam mēs, Vācijas U23 un apkopošais personāls, iedzīvotāji tur nav, katram savu ēdamzālē pa diviem pie galda, koplietošanas telpās tikai maskās, autobusā maskās, iziet ārā, nu burtiski tur pat priekšpusē paelpot gaisu pie viesnīcas, staigāt apkārt nekur nedrīkst, atbraucam uz hālu, hālē ir tikai trīs komandas, mēs abas vācu un personāls, kas nepieciešams, lai šīs spēles varētu vēl noritēt. Es pa veterāniem bišķi gribētu, man arī uzdod jautājums mūsu skatītāji, ko tu teiksi pa Bārtulu vispār un pa Karsumu, Redlihu un Džeriņu? Varbūt pakomentē, kāda iespēja viņi atstāja? Mēs jau tikko ar kolēģiem un arī vietur pēc spēles runājam, Krišāns šodien nospēlēja 150. Spēli izlasē. Un neskatoties, teiksim, uz viņa lielo pieredzi un arī kā hokejista pieredzi, tad viņš ļoti zolīt bija un gan pēc kustības, nu, teiksim, tā ripu viņš zin, ko darīt. Skaits, ka Mārtiņš, Andris, tie ir gados jaunāki, bet viņi nav spēlējuši tieši tie abi, nav spēlējuši šos 7 un vairāk mēnešus. Lai vai kā, bet tomēr Krišāns ar Oskari spēlējuši Oktibet līgā un vismaz kaut kāda spēļa praksa ir bijusi. Bet tāpat laikā, protams, kad, teiksim, pasaules čempionātam tās kustības nepietika, ja mēs runājam par Krišānu un pa Oskaru, bet tāpat laikā šai spēlē un darbībā arī nu, to pieredzēt un nevar noņemt. Jā, arī iesildīšanās ir, nu var teikt, pirms finālā. Vai tas kaut kā ietekmē arī spēles plānus, vai tas diži nekā neietekmē? Nu, primārais plāns bija uzdevums šeit atbraukt, lai mums būtu 3 spēles. Tā kā to mēs esam sasnieguši, un tas pareizs ir sekundārs. Protams, ka tu ej laukumā, tu esi sportists, tu esi treners, tu gribi uzvarēt, vai ne? Bet, kā es teicu, rītā spēlēs tie, kas nespēlēja, un mēs tāpatās rītu un parīt darīsim visu, lai mēs uzvarētu. Un šo, kā saka, šodien mēs guvām šo adrenalīnu, šo narkotiku, ko es Valdim teicu, šī ģertu, vienalga kāds līmenis, kāda spēle, bet tas pāris minūtu reiz pēc uzvaras ģertu, ja tā ir tā narkotika, kur tev gribas būt. Klausies Bobam, Bobs skatīsies šīs spēles vai kā jums tur ir norunāts? Es paralēlu rakstu, ka man varbūt pazūdes kaut kur, protams, mēs, viņš jau tagad man Žaks sūta fotogrāfijas, kur viņš LTV 7 skatās un viņi to visi ir lietas kursā un mēs ar viņiem, ar Bobu respektīvi esam aprunājuši, ko mēs daram un kādas maiņas un tā kā viņš ir visi lietas kursā. Nu, ok, Lotār, nav nekādi jautājumi, tad varbūt arī ļausim tev, kā saka, gatavoties rītdienas spēlē. Un noteikti iespējams, kad arī parunāsimies jau pēc turnīra, kad būs vēl divas spēles ar Vāciju, un tad jau tev tā bilde būs daudz skaidrāka. 3 spēles, tomēr ir 3 spēles, ja? Labi, paldies, Arti, paldies, Lotār, un tiekamies svētdien pēc spēlēm došiem. Paldies, uz redzēšanos visu 1-1 TV skatītāji. Up to jump.